Šodien Eiropas komisija pēc ļoti garām diskusijām pieņēma budžetu projektu 2013. gadā. Kādi te galvenie uzsvari? Pirmais ir, protams, Eiropas Savienības konkurētspējas palielināšana. Otrais ir palielināt izdevumi tieši kohēzijai, tātad iekšējai solidaritātei. Kur ir sfēras zaudēja? Viena sfēra ir administratīvā. Pirmo reizi kopienas vēsturē administratīvi izdevumi tiek samazināti reālos skaitļos. Un otrs, protams, ir ārlietas kaut kādā mērā cieta, jo pieauguma procents ārlietās ir mazāks nekā iekšējām politikām. Tas, protams, varbūt ir sāpīgi man kā komisāram, kas atbild par attīstības palīdzību, bet skaidrs, ja Eiropā nav izaugsme, perspektīvā mēs varēsim tērēt arvien mazāk naudu mūsu ārlietām. Es domāju, ka kāpēc diskusija grūta, tāpēc, kad ir kopējais pieaugums. Un dažreiz tas tiek nepareizi tiek interpretēts, ka komisija dzīvo ārpus reālās pasaules. Un tā nav taisnība, jo šie izdevumi faktiski balstās uz solījumiem, ko mēs esam solījuši darību valstīm, ir tīpaši kohēzijā. Dalību valsts jau šis summas ir iztērējušas, un tā ir atgriešana atpakaļ tā nauda, kas ir iztērēta, un, protams, vēl klāt ir Eiropas palīdzību šajā projektā. Tā kā no šī viedokļa šis ir tāds, es teiktu, budžets, kas ir arī taupības budžets, viņi maksimāli samazinā citu izdevumu, bet ir skaidrs, ka komisija uzskata, ka tajā laikā, kad arī tiek samazināti izdevumi, ir jādomā arī par izaugsmes perspektīvu.